Pasaulē eksistē tāda lieta kā digitālā plaisa, kas atšķir tos cilvēkus, kas prot apieties ar datoru un internetu no tiem, kas neprot. Un ar laikam ejot un jaunām tehnoloģijām attīstoties, tie cilvēki, kam nav pieejams dators un internets, tiek atstumti gan no sociālās dzīves, gan no darba iespējām, gan arī no izklaides iespējām. Un mūsu mērķis bija no vienas puses mazināt šo atstumtību, no otras puses arī darīt sabiedriski labu darbu. Visi, ka runā dators, es viņu arī nopirku, nu kā visiem ir, man nav. Bet viņš stāvēja kādus mēnešus trīs, un tad bija tie kursi. Un tad viņi parādīja man to sākumu. Es atnācu mājas, ieslēdzu, es varu programmu paskatīties, es varu sarunāties pa Skype. Pirmkārt jau runāju ar meitam Jelgavā, ar mazbērniem, ar Maskavu, man tur vēl patīkas palikuši. Nu, nevajag ne braukt, nekur nekā. Ieslēdzu tik Skype un terzē. Ir tāda saraksta, kuras jau gadu gadiem nav, nu, nebija sakā. Bet tagad es tur daudz atrodu tādu paziņas radus, ko atrodu un uzreizam. Te dēls man bija copē, vai te man ir mazmētiņa. Skaipā arī, ka man dēls bija ārzemēs, arī mēs skaipā gājām, arī runājām. Tas jau arī daudz ko nozīmē. Es izlasīju avīzē, kad piedāvā kursus senioriem. Un vēl pa brīvu, protams, es visu satriecu ar to, ka man ir 93 gadi. Ziniet, man faktiski nemaz neatliek laiku nekam citam. Es esmu tik ļoti aizņemta. Man ir kādreiz kaut kādreiz 20 vēstules, kad man jāiziet cauri un jāraksta atbildes, un es nepie kā citu netiek. Es domāju, ka tā ir faktiski viena nepieciešama lieta patreiz, jo mūsu ir tik daudz. Un tā sazināšanās. Tā jānotiek ātri un spontāni un uz vietas. Nu, to ar avīzēm un grāmatām to nevar izdarīt.